nelegālu ieroču, visu veidu narkotiku un bērnu tirdzniecība. Kādreiz tās bija tikai mafijas aprindu cienīgas aktivitātes, taču šodien katrs no mums savā īpašumā varam iegūt visu, ko sirds kāro, pat neizejot no mājas. To visu var izdarīt tīmeklī, bet ne tajā, kuru patērējam ikdienā. Šo mēdz dēvēt par tumšo tīmekli. Nu, droši vien vienkāršākais skaidrojums ir, ka mēs iedomājamies to pašu okeānu un iedomājamies to, ka ir kaut kāda daļa, kuru mēs redzam un kaut kāda daļa, kuru mēs varam izpētīt. Un tas būtu tas globālais tīmeklis, tas, ko mēs katru dienu lietojam www.google.com vai yahoo.com. Un tad ir tā daļa, par kuru mēs, kā tāds ikdienas šķies lietotājs, patiesībā vispār nezinām, nekad neesam dzirdējuši. Un tas ir tas tumšais, jeb šis te deep web, kas tad ir zināms konkrētām cilvēku lokam. Tur var ļoti daudz ko nelegāli izdarīt, iegādāties pakalpojumi, preces. Visu sākot no iespējām nopirkt narkotikas un beidzot ar kaut kādām pornogrāfiskām lietām, kas ir izteikti aizliegtas globālā tīmekļa kontekstā. Ar parastajā internetā iegūstamajām zināšanām teju katrs var paskatīties uz deep web piedāvātajiem labumiem. Tumšo tīmekli iepazinis arī Deivids, kurš mums pastāstīja un parādīja vairāk par tur notiekošo. Arī kā pamācība, kā molotova kokteili uztaisīt. Viss sīk un sāk izstāstīts. Tas man liekas ātrākais ceļš, kā kļūt par teroristu. Vai mēs varam apsīties, ko, pie kā mēs to varam tikt. Te ir kaut kāds Playboy Latvijas žurnāls var nokačāt. FHMs. Re, kur var prāta vētrus. 7 solis vajag gaisa nolādēt. Bez maksas. Kursa darba ietveros Diāna tumšajā tīmeklī bija izpētījusi ļoti lielu daļu tur pieejamā materiāla. Iegūtie secinājumi gan nebija īpaši iepriecinoši. Šī vide ir ļoti, ļoti dažāda, jo ņemot vērā tās 100 lapas, ko es apskatīju, kur principā svārstījās no galerijām ar smieklīgām kaķu bildēm, mākslinieku darbiem un gumijas pīlīšu kolekciju, aiziet līdz nelegāliem steroīdiem un bērnu pornogrāfijas. Par šo es arī biju lasījis iepriekš internetā. Tā saucās ne deep web internetā, bet pedofila rokas grāmata. Viņi skaitās pilnīgi legāli. Jo viņi, šie veidotāji, viņi sev aizstāv ar vārdu brīvību. Cilvēkiem vienmēr ir šis aizliegtā augļa sindroms, kad tas ir kaut kas slikts, tur kaut kas ir tāds fuj, es neskatīšos un turpinu skatīties. Tur valda anonimitāte, līdz ar to mēs nevaram vispār nevienu tā līdz galam fiksēt. Viņš ir slavens ar to, ka tur nevar atrast, ko tu dari, un nevar atrast tevi pašu. Te var redzēt, ka ik pa laikam tas pats browsers maina man atrašanos vietu, tā kā es ieslēdzu browseris atrados Čehijā, tad pēc tam Dānijā un tagad es esmu Kanādā. Un pēc kādu laiku viņš atkal uztaisīs no jaunu man IP adresu un es jau atradīšos citā valstī. Tāpēc tas ir diezgan droša vieta un izsakot būtu diezgan grūti. Ar laiku var sākt jau orientēties, bet kad pirmās reizes ieiet iekšā, tad tur sanāk diezgan haudiska tā braukāšana. Bet vai tumšais tīmeklis, kā mēs to dēvējam, ir pilns tikai ar negatīvo? Viena puse ir tas, ka tur ir visas šīs te aizliegtās un sliktās lietas. Otra puse ir, ka tur darbojas diezgan daudz šīs te militārās personas, policija, dažādas izlūkošanas dienesti, kas tieši tādā veidā arī esot šajā tīklā iekšā, mēģina saprast, kas ir tie ceļi, kādā veidā sekojot līdzi šiem te darījumiem, komentāriem, diskusijām, un tad jau no šī te tumšā tīmekļa iziet ārā jau reālajā dzīvē un pieķer šo cilvēku aiz rokas. Tur pat ļoti daudz normālas lietas atrast, bet viņas ir iejauktas kopā ar to visu pārējo. Un tāpēc ir tas, ka vajadzīga lietot prasme šajā gadījumā. Ir jāapzinās, kā izvairīties un kur iet un kur neiet, jo to var sākt jau ar laiku intuitīvi just.